Radio Marija Latvija. Tu klausies Radio Marija Latvija, ar tevi ēterā esmu mēs, priesteris Pēteris. Un Judīte. Un mēs tātad iepriekš tā īsi mēģinājam pārstāstīt to, kas notiek un ir noticis Radio Marija Latvija ēterā un turpinās notikt. Vēl, protams, turpināsies šie paši maija dziedājumi. Rihards turpinās braukt pa Latgali visas darba dienas un, nu jā, un 21. Svinam kopā ar mūsu brīvprātīgajiem noslēgumu, tā teikt, sezonas noslēgumu un tādu atskatu uz padarīto un tā. Bet šodien turpinot marietonu un turpinot vākt līdzekļus Baltkrievijas Radio Marija, nu, neizveidē, bet kā to nosaukt tādai nostiprināšanai. Nostiprināšanai, mēs vienkārši palīdzēsim Marijai palīdzēt mums. Jā, tad mēs esam sazinājušies ar vēl kādu Radio Marija draugu, kuru jums bija iespēja dzirdēt pirms gandrīz pusgada jau Radio Marija dzimšanas dienā, kurš mūs sveica un arī piedaboja mūsu pašu Māriju skatuvi skāpt ar savu ģitāru, un tas ir Arnis Slobožaņins. Sveiks, Arni! Sveiki visiem! Prieks tevi dzirdēt šeit pie mums ētrā atkal. Tu esi arī diezgan zināms cilvēks Latvijā dabas un durovās spēlē, un arī esi bijis te pie mums ētrā un stāstījis par savu daļradi. Varbūt pastāsti par savām attiecībām ar Radio Mariju. Nu, klausies, neklausies, patīk, nepatīk? Jā, tā kā anketa. Vispār klausos diezgan maz jebkuru radio. Tā kā Radio Marija nav izņēmums, es klausos ļoti, nu, epizodiski, parasti mašīnā. Ļoti siltas sajūtas tieši Māra Velika dēļ. Nu, tāpēc, ka viņš man, nu, čoms ir no, jau no, nu, nevis no bērnības, bet no agras jaunības. Cik sen jūs esat pazīstami? Jā, nu, tā kā es atnācu mācīties uz Daugavpils universitāti no Kārsavas, tad es iepazinos gan ar Māri, gan ar viņa brāli Jāni, un, jā, un es sekoju aktīvi, ko Māris dara, tā kā es uzzināju par viņa lēmumu pievērsties vairāk baznīcai un dievam, tad, nu, tas man bija tāds mazliet pārsteigums, bet, nu, es jau nojautu, ka tā varētu būt, zinot Māri. Lūk, un, nu, jā, tas viss, tā tas Radio Marija man, tā ka Māris ir ēterā, vai Māris kādu interviju tur, nu, prasa cilvēkiem, runā cilvēkiem, tas parasti arī paklausos. Un man patīk, protams, katrs jauns radio ir forši, un Radio Marija arī ir forši, ļoti, ļoti labi atceros to, tevis minēju to pirms pusgada koncertu Liepājas dzinterā, tiešām ļoti silts pasākums, mēs tur galīgi bijām tādi neformāli, tur viss bija baigi tā zolīdi, orkestris, simfoniskais un tā, un tad mēs pilnīgi iegriezā ar ballīti. Jā. Tā kā tas viss ir, man, protams, ka izsauc tikai labas emocijas, bet kā jau es teicu, jebkuru radio klausos diezgan maz. Okay. Drīzāk es skatos, nu, ja ir kāda interesanta informācija nošērota Facebookā, tad es paklausos kādu raidījumu vai kādu interviju. Jums dabas un durvām pat vesela dziesma ir veltīta tam, ko var un ko nevar šērot Facebookā. Jā, kura? Nu, sejas gromata, ne? Nav par Facebooku. Sejas gromata, jā, nē, tas vairāk ir tā, ka var aizsēdēties. Nu, Facebooku. Var pamatīgi aizsēdēties. Jā. Bet, Klau, tu ieteiktu citiem klausīties Radio Mariju? Nu, bet, protams, katrs cilvēks atrod sev svarīgāko radio un tad to klausās, un es esmu pārliecināts, ka ļoti daudziem Latvijā Radio Marija ir piemērots, vienkārši. Ja kāds par šo radio nezin, tad viņam ir par to jāuzzina, un es esmu pārliecināts, ka iepatiksies šis radio. Jo jebkuram žanram tad ir arī sekotāji, un pat cik Latvijā ir daudz ticīgu cilvēku ar baznīcu saistītu, tāpat kā jebkur, tad kāpēc gan lai neklausītos Radio Marija? Vai tu ieteiktu arī tad Baltkrievijā šādu radiostaciju? Protams, 100%. Yeah. Es aicinu visus atbalstīt ar kādu mazumiņu arī Baltkrievijas radio stacijas. Starp citu, vakar ejot pa Daugavpilies, satiku
divus māksliniekus. Viens bija no Vācijas, viens no Baltkrievijas. Un ar to Baltkrievu es aprunājos. Un jā, nu viņiem tur ir tāda īpatnēja politiska situācija. Un bet ļoti gaišs cilvēks. Un man liekas, ka tā attieksme prezidenta, viņu prezidenta attieksme pret baznīcu, varbūt tiešām varētu kaut kā, nu, dot tādu ne tā pretsporu, ne tā ko, bet vienkārši, nu, izdarīt labu lietu. Tas ir ļoti svētīgi, tas, ka jūs tagad mēģināt palīdzēt to radio viņiem atbalstīt, un, protams, ka es arī atbalstu. Super. Tur taču ir tradicionāli, nu, arī daudz katoļu, un vispār kristiešu, nu, tāpat kā jau kur citur, nu, man liekas, nekādas atšķirības starp Baltkrieviju un Latviju īsti nav šajā jomā. Nu, jā, citā valodā runā vienīgi, lūdzās bija šī citādāk, tāpat kā pasēst Kurzemē un Latgalē arī dažādi lūdzās un dažādi runā. Klau, tu arī nesi izdevis jaunu dziesmu, un tur arī mūsu Māris ir pielicis roku klāt. Varbūt var vēl kādu anotāciju par to pateikt, un mēs tad viņu varētu atskaņot atkal šeit rādījumā arī ētrā. Jā, tā ir dziesma, kas ir iekļauta albumā Ceļīs broļi. Albums veltīts Latgalies kongresa simtgadēji. Pirms 100 gadiem latgalieši lēma likt pamatus Latvijai. Lēma, ka latvieši ir viena tauta, Kurzemes un Vidzemes un Latgales latvieši ir viena tauta, un kopīgs ceļš ejams, un tā ar zināmām debatēm, zināmiem strīdiem tika pieņemts lēmums apvienoties 17. gadā. Un tad par godu šim svarīgajam lēmumam šogad ir pagājuši 100 gadi kopš tā, un tad mēs ar dombiedriem un ar Daugavpils novada domes un kultūras ministrijas atbalstu izdevām albumu Ceļīs broļi. Un tad šī albuma tituldziesma ir Pīmiņa broļi, un tajā piedalās gan Māris Veliks, gan Renārs Kaupers, Jānis Aišpurs, Ingars Gusāns un es. Un tur vēl nenosauca dažus ķaļus, bet nu, jā, dziesma ir tradicionāla, diezgan tāda, nu, svinīga, himniska, bija interesanti viņu taisīt. Super, paldies tev, Arnī, par tavu laiku, ko tu veltīji mums, un arī par tavu iedrošinājumu. Tad klausamies dziesmu Pīmini broļi, tad no šī albuma Celīs broļi, un es domāju, ka tas celšanās motīvs, tas varētu būt saistošs mums visiem, ne tikai latgaliešiem, Latgales kongresam, bet vispār mūsu tautai kā tādai mazliet pacelt galvu augstāk un paskatīties, ko mēs varam un cik mēs esam labi un skaisti. Piemetināšu pašās beigās, ja man laiks ir. Tev ir laiks. Varbūt tiešām mēs pārāk daudz ieciklējamies, kad ir, tagad ir tas vēlēšanu gads un pēc tam nākošais gads atkal, uz ekonomiskajām problēmām un uz naudas problēmām. Jo varbūt tiešām latviešiem darētu to mugurkaulu tā kā nostiprināt. Un tad, ja tu esi tā kā saimnieks ar stipru mugurkaulu un ar savu pārliecību, tad ar tevi arī runā kā ar saimnieku un ar tevi izturas ar cieņu. Un ja ir cieņa, tad arī ir viss pārējais, tad arī ir nauda un labklājība, jo mēs tik tā kā čīkstam pa daudzu, kā par naudu runājam. Kaut kāda garīga banāli varbūt skanēs un varbūt kaut kā tā, nu, romantiski, bet tāda garīga atzimšana vajadzīga un mugurkaula stiprināšana latviešiem, tā pašapziņas celšana. Nu jā, kaut kā tā. Nu tad paldies tev par šo atgādinājumu, paldies, ka tu arī to ieliec mūzikā un tekstos, un tad lai izdodās tev un mums tad arī visiem pārējiem to mugurkaulu iztaisnot un tā teikt raudzīties ar stingru stāju pretī tiem, kas mums nāk, nevis ar noliektām galvām, bet kā tu teici, kā saimnieks ar saimnieku. Tad lai tev izdodās turpmāk tavos radošajos darbos un gaidam atkal jaunas dziesmas, jaunas albumus un ceram, ka arī Māri paķers kādreiz līdz. Mums patīk, ka viņš te... Mums patīk, ka viņš te kādreiz nozūd no šejienes, lai padarbotos radoši, vai ne, Judita? Jā, mēs arī redzam, cik lielu prieku viņam tas sagādā. Tas viņam sagādā milzīgu prieku. Un mums arī prieks, ka viņam ir prieks. Nu un jā, mēs varam un lepoties ar viņu, un viss ir priecīgi. Drīkst. Paldies, Arni, un tad, jā,
pīmini broļi. Novēlējums visiem mūsu klausītājiem. Atā.